tas viens secinājums, kas bija pēc šī aktīvu svedienu veiktā trieciena Izraēlē, ka dzelzs kupols un sabiedroto pretgaisa aizsardzības sistēmas ar Irānas droniem, ar Irānas raķetēm tie galā perfekti. ASV Kara institūts saka, ka Irāna pārreikinājās, gan jau, ka mācīsies, bet pārreikinājās. Nu, vienlaikus tomēr, ja mēs dzirdam šīs ziņas, ka Irāna ir arī iepriekš jau brīdinājusi par šādu uzbrukumu jūsu ieskatā, cik ļoti Irāna patiešām vēlējās trāpīt ar daudzām raķetēm, nodarīt būtiskus postījumus Izraēlā, Rostakungs? Es domāju, ka raķešu un dronu daudzums skaidri liecina par to, ka Irāna centās nodarīt diezgan būtiskus postījumus. Vienlaikus Irāna šīta uzbrukuma laikā centās arī iegūt informāciju par to, cik tad precīzi un labi darbojas Izraēlas pretgaisa aizsardzības sistēmas. Es domāju, ka lai arī cauri Izraēlas pretgaisa aizsardzībai tika tur aptuveni 1% no visām raķetēm, tad tomēr Irāna ir iegūsi gana labu informāciju par to, kādas spējas tad īsti ir Izraēlas rīcībā. Un tad te ir jāatcerās arī tas, ka faktiski tad, kad sākās Hamas uzbrukums Izraēlē, tad jau arī tās Hamas raķetes tur tika cauri dzelzs kupola sistēmai, jo vienkārši tā sistēma tika nomākta ar raķešu daudzumu. Un tas ir arī kaut kas tāds, ko Irāna varētu censties paveikt kaut kad nākotnē. Bet mēs nevaram teikt, ka šoreiz Irāna gāja ar visu, kas tai bija. Nē. Šis bija, manuprāt, kalibrēts uzbrukums. Tā kā ne par maz, ne par daudz. Es domāju, ka Irāna bija cerējusi, ka vairāk raķetes sasniegs mērķi, lai tur būtu lielāka postījuma, jo šobrīd faktiski Irānai nāks nodarboties ar tādu kā ziloņa izpūšanu no mušas, sakot, ka tur tie krāteri tajā Izraēlas gaisa spēku bāzē, ka tā bāze ir nolīdzināta līdz ar zemi, lai arī patiesībā tur tā bāze darbojas un pilnīgi normālā režīmā. Nu, skaidrs, ka ja kaut vai trešā daļa, visticamāk, pat mazāk no tām visām raķetēm būtu trāpījušas mērķī, mēs šeit nesēdētu un nerunātu par to, vai un kā Izraela atbildēs, tas droši vien jau būtu noticis un noticis pamatīgi. Nu, to noteikti saprat arī Irāna. Jūs teikt, ka viņi arī apzināti gāju šo risku nodarīt būtiskus zaudējumus un sagaidīto reakciju? Es domāju, ka tas domu gājiens varētu viņu iedalīt vairākos virzienos. Tas, kas saistās, protams, ar atriebības triecienu pret Izraelu, tas bija skaidrs, ka tas sekos. Mums bija 13 dienas dotas Izraelai un sabiedrotajiem, lai sagatavotos. Un tas jau pats par sevi ir noteikti jāņem vērā, jo šis tas signāls un arī caur diplomātiskiem kanāliem šī informācija tika padota, kas ļāva sakoncentrēt spēkus un maksimāli atvērīt šos triecienus. Līdz ar to es liektos domāt, ka uz tāda globālā reģionālā konteksta Irānas interesēs nebija maksimāli triecienu tāda realizēšanās. Otrs jautājums ir, protams, tas, ko viņi centās panākt savas sabiedrības priekšā un, protams, arī šo militāro grupējumu priekšā, jo arī šajā gadījumā noteikti šis gājiens bija nepieciešams, jo viņiem sava stāja, sava seja bija jāsaglabā gan savas sabiedrības priekšā, gan arī Hezbollah vadītāju priekšā, Hutu priekšā. Līdz ar to, tas būtu tāds divu veidu gājiens, bet to arī viņi paši ir norādījuši, ka tāda maksimāla konflikta eskalācija šobrīd reģionāli nav viņu interesēs. Un uz to arī viņi ir aicinājuši, sakot, ka šis aplis šobrīd ir noslēdzies un tālāk nekas no viņa puses nesakos. Bet priekš viņiem tik neveiksmīgs gal galā šis uzdevums ļauj saglabāt seju savas sabiedrības priekšā? Es neteiktu, ka tas neveicīgs, pievienojoties arī Rostaku kungam, ka tomēr šī informācija bija pietiekami daudz šobrīd iegūta, bet arī jau pirms šie uzbrukumi tika veikti, mēs varam pieņemt, ka informācija jau bija pietiekami daudz, jo bija zināmas bāzes, no kuras bija mārķētas raķetes uzbrukumam Sīrijā. Līdz ar to arī es teiktu, ka mums nevajag pārvērtēt par zemu Irānas spējas, jo tomēr tā ir reģionālā lielvara, tas ir jāņem vērā pietiekami spēcīgu militāro kapacitāti. Un tā arī, tas arī skats, kā viņi raugās uz sevi šobrīd. Es šeit gribētu piebilst divas lietas, kas man tomēr dar bažīgu, jo citādāk izskatās tā, ka tas ir bijis gandrīz vai kā tāds izspēlēts teātris. Viena lieta, kas man dar bažīgu, ir nejaušība.
tajā brīdī, kad jūs nosūtat 300 raķetes un drons un ko tik vēl, ne, tad tur nu, viss kaut kur var trāpīt. Jā, arī atlūzes var trāpīt kaut kā ļoti, ļoti neveiksmīgi. Vai arī, piemēram, tajā pašā Izraels gaisa spēka bāzē varēja trāpīt vietā, nu, kur ir tās brīnišķīgās F-35 lidmašīnas. Jā, un tad Izraelai būtu ļoti interesanti, nu, kā tad atbildēt. Tātad tur bija potenciāls lielām nejaušībām. Un otrā problēma ir tāda, ka Irāna iepriekš nebija veikusi triecienus, no apdraudējusi Izraelu no savas teritorijas ar raķetēm. Tagad tā robeža ir pārkāpta. Ja tā robeža ir pārkāpta vienu reizi, tad tikpat labi to var pārkāpt arī nākamo reizi. Jāsaka, nu, mūsdienās kariem ļoti savāds blakus efekts ir tas, ka mēs praktiski tiešādē varam sekot līdzi. Bija zināms, cikos droni tiek palaisti, cikos tie varētu ierasties Izraels teritorijā. Kā jūs teikāt, bija jūsu novērojumi vai tās bažas starptautiskajā sabiedrībā, kas tajā brīdī, kad parādījās šīs ziņas, bija nu vai tās par to, kā šis uzbrukums beigsies, tomēr nebija pietiekami lielas salīdzinot ar to, kā tas beigsies. Respektīvi, vai nav tā, ka tajā brīdī nebija tā, ka visiem likās, ka tur viss raķetes notrieks un viss būs kārtībā? Es domāju, ka ir sava veida mācības, ko Izraela ir mācījusies savā aizsardzības sistēmā kopš 7. Oktobra uzbrukumiem. Kas vēl joprojām mēs gaidām tādus pilnus skaidrojumus, kā tas varēja notikt tieši no Izraels drošības spēku puses un valdības puses. Līdz ar to es domāju, ka Izraels kopumā no tādas militārās perspektīvas pārjūtas tādu varbūt reģionālo politiku, kopš Izraels pastāvēšanas galvenais ienaidnieks reģionā, pastarpināt Arābu valstis vēsturiski, bet galvenais ienaidnieks reģionā ir bijusi Irāna vēsturiski, jo līdz ar to visa aizsardzības sistēmas būvniecība, visa aizsardzības sistēmas arhitektūra lielā mērā tiek veidota uz šiem Irānas raidītajiem draudiem. Līdz ar to pastāv, zinot šo informāciju, apzinoties, ka šīs trieciens varētu sekot, es domāju, mācoties pēc 7. Oktobra kļūdām, Izraela nevarēja pieļaut līdzīgi veidu kļūdas, kas varētu nodarīt vēl lielākus zaudējumus un zaudējumus nu, pēc šāda veida uzlidojumiem. Tad jūs teikt, ka arī rietumos varēja ar tādu pārliecību pavadīt šo nakti? Es domāju, ka tajā brīdī, kad raķetes ir gaisā, nu, tad tomēr tās pārliecības varbūt ir mazāk nekā gribētos. Bet nu, rietuma tehnoloģijas ir sev ļoti labi parādījušas gan Ukrainā, gan arī tagad Irānā. Izraels aizsardzībai, notriecot Irānas raidītās raķetes. No tāda viedokļa, protams, tas rada optimismu, bet ja būs eskalācija, tad nākamreiz to raķešu varētu būt vairāk. Un iespējams, ka nākamajā reizē arī tur nebūs tie Izraels sabiedrotie, tie kuģi, kas arī palīdzēja pārtvert daļu no raķetēm.